Evaņģēlisko kristiešu baznīca jaunā paudze, kuras dibinātājs un līderis jeb bīskaps vai vecākais mācītājs ir Aleksejs Ļeģajevs, jau vairākus gadus ir pazīstama gan ar aktīvu iesaistīšanos sabiedriskās aktivitātēs, piemēram, protestos pret Praidu, gan ar tuvību politikai, piemēram, atbalstot dažādas Ainara Šlesera vadītās partijas un dodot dievkalpojumos tribīni gan pašam politiķim, gan viņa līdzgaitniekiem. Taču pēdējā laikā jaunā paudze ziņās figurē saistībā ar policijas fiksētajiem pārkāpumiem par COVID-19 ierobežošanas epidemioloģisko prasību neievērošanu. Vairāki administratīvie sodi draudzēji tika uzlikti jau pavasarī, taču nu policija regulāri konstatē, ka jaunā paudze neievēro rīkojumu par ārkārtējās situācijas izsludināšanu. Kā baznīcām skaidrojusi Tieslietu ministrija, līdz 15. novembrim nav atļauti dievkalpojumi ar apmeklētājiem. Reliģiskās darbības veikšanas vietā var atrasties tikai individuāli apmeklētāji vai personas no vienas mājasaimniecības. Tomēr oktobra pēdējā nedēļā valsts policija jaunās paudzes baznīcā Šampēterī pat divreiz fiksēja pulcēšanos, trešdien apmēram 50, bet svētdien jau ap 150 cilvēku, un uzlika administratīvos sodus. Svētdienas 31. oktobra dievkalpojumā no Ļeģajevas prediķa bija noprotams, ka viņi pulcēties nepārstās. Наше убеждение, tāpēc, ka mūsu pārliecība и наша судьба, un mūsu liktenis зависит не от того, nav atkarīgs no tā, что происходит на земле, kas notiek uz zemes. Наша судьба, mūsu liktenis и наше будущее, un mūsu nākotne зависит от того, ir atkarīgi no tā, что происходит на небе, kas notiek debesīs. Вот почему мы провозглашаем, kādēļ mēs pasludinām реальность царства Божьего, Dieva valstības realitāti. И на этом фоне Павлиц, как жалкий ничтожный лилипут, фона Павлиц, с микрофоном, угрожающий своему народу, драуд savai tautai. Бог посрамит всех, кто угрожает. Visus, kuri draud. Un patiešām 3. novembra vakarā de facto pārliecinājās, ka uz jaunās paudzes trešdienas dievkalpojuma laiku uz draudzes aiku Virlovas ielā sanāk cilvēki. Neilgi pēc sākuma ieradās arī valsts policija, kas bija fiksējusi kārtējo neatļauto pulcēšanos. De facto operātoru jaunās paudzes pārstāvi ielaista augstāvu zālē atteicās. Taču bez kameras de facto novēroja, ka zālē pulcējās vismaz 30 apmeklētāju, neskaitot draudzes vadītāju, viņa palīgus, mūziķus un tehnisko personālu. Vairāki draudzes locekļi cienījamo gadu dēļ acīm redzami bija COVID-19 riska grupā. Viens no jaunās paudzes mācītājiem, kurš darbojas arī kā Ļeģajevas prediķu sinhronais tulks, gan apgalvoja, ka nekādu pārkāpumu neesot. Mēs publiskas pasākumus nerīkojam un nevienus pasākumu neaicinam, bet ir atļauti individuālie pasākumi, apmeklējumi. Un tanīs dienās, kad notiek dievkalpojumi ieraksts tiešraidēs, tad arī cilvēki, kuri grib pielūgt Dievu, viņi atnāk individuāli un apmeklē mūsu draudzi, nepārkāpjot nevienu noteikumu. Vai 35 cilvēki jūs uzstāt ir individuāli? Jā. Un 140 arī ir individuāli? Jā, kā atļauj. Valsts policijas Rīgas Zemgales iecirkņa pārstāvjiem nedēļas laikā šī bija jau trešā reize pie jaunās paudzes, un kārtējo reizi tika sastādīts administratīvā pārkāpuma protokols. Draudzē jau vairāk kārt ir skaidrots, ka tās interpretācija par valdības rīkojumu ir nepareiza. Pretim nāšanas no jaunās paudzes puses mums nav, un nekādas sadarbības arī nav. Individuāli varētu nākt, nu, viens cilvēks vai nu viena ģimene piesakoties pie mācītāja, tur atnāk paklausīties. Bet nekāda saraksta viņam nav, piestādīt viņu nevarēja, kā arī paskaidroja, ka tāda saraksta viņam nav. Tas nozīmē, ka cilvēku plūsma nekontrolējama, un ņemot vērā to, ka labi šodien trešdien diezgan maz cilvēku bija, bet tik un tā kaut kādi 20-25 cilvēki, izņemot, neskaitot darbiniekus, kas šeit strādā, tomēr bija konstatēti. Es nedomāju, ka tas 25 cilvēki no vienas mājasaimniecības. Šoreiz Ļeģajevam nācās prediķi pārtraukt ātrāk, jo policijas sākotnēji dotajā laikā, līdz kuram visi bija jāizklīst, viņš neiekļāvās. Tas jaunās paudzes līderi pamatīgi sadusmoja. Tev un man tiek atņemtas tiesības nākt uz baznīcu un kalpot Dievam. Kas, kāda mājasaimniecība, ko mēs apdraudam? Nosauciet lūdzu kādus likumus. Tas ir apkaunojums. Tas ir rupjākais pārkāpums, ko jūs tagad darāt. Mēs nododam jūs Dieva rokās. Pacelsim visi rokas un palūksim, lai šie tiesības sārgi nonāktu Dieva rokās. Kramel beso kribil barujos un beģi lada. Tēvs celies un aizstāvi savu tautu.
Tai pašā trešdienā, vēl pirms dievkalpojuma sākuma, ģenerālprokurors Juris Stukāns, reaģējot uz valsts policijas publiskajām sūdzībām par jauno paaudzi, jau bija uzdevis sākt pārbaudi par Ļeģaiva vadītās baznīcas darbības atbilstību normatīvo aktu prasībām. Pēc tās Stukāns varētu vērsties tiesā ar pieteikumu par jaunās paaudzes darbības izbeigšanu. Pārbaudi šobrīd veic prokurors Uvis Kozlovskis, kurš gaida informāciju arī no policijas. Reliģisko organizāciju likums, 4. Pants aizliedz atkarībā no reliģiskās pārliecības pārkāpt likumus, jebkurā gadījumā aizliedz pārkāpt likumus. Un gadījumā, ja reliģiskā organizācija pati neievēro un citus aicina neievērot likumus vai ar savu darbību apdraud sabiedrisko mieru un drošību vai sabiedrisko veselību, citu personu veselību, tas ir pamats, lai šo reliģisko organizāciju ar tiesas nolēmumu viņas darbību izbeigtu. Šīs amatpersonas ir vairāk kārt jau brīdinātas, vairāk kārt saukts pie atbildības, tas viņus neattur turpināt šos te pārkāpumus. Nu, protams, kad prokuratūras arsenālā ir arī prokurora brīdinājums, bet vai viņš šajā brīdī būs adekvāts līdzeklis, ņemot vērā to, ka neraugoties uz vairākiem sodiem un jau esošiem brīdinājumiem, šie pārkāpumi turpinās. Ļeģaivs telefons arunā de facto norādīja, labāk prokuratūra būtu ķērusi īstus noziedzniekus, bet pārbaudi raksturoja kā ļoti nenopietnu un saistīja to ar nākamā gada saimes vēlēšanām. Jaunās paaudzes līderis arī sūdzējās, ka ierobežojums dievkalpojumos esot pārāk sarežģīti izprast, jo varētu taču vienkārši pateikt, ir tie atļauti vai nav. Jāpiebilst, ka līdz lockdownam dievkalpojumos atšķirībā no piemēram koncertiem vai izrādēm varēja piedalīties ik viens, arī bez sadarbspējīga sertifikāta. Taču tagad tieslietu ministri izskata iespēju turpmāk dievkalpojumus atļaut rīkot vien zaļajā režīmā. Proti tos apmeklēt varētu pret COVID-19 vakcinētie vai to pārslimojušie. Savukārt pārējiem dievnamiem vaļā būtu vien individuālo apmeklējumu laikā. Jaunās paaudzes gadījumā tas varētu krietni ierobežot dievkalpojumu apmeklētāju loku, jo lai gan Ļeģaivs apgalvo, ka viņa neesot pret potēm, bet gan par brīvu izvēli, savos publiskajos izteikumos viņš vakcīnām pret COVID-19 piedēvēja imunitātes graušanu.